Nu, es šādu atbildi uzskatu par ņirgāšanos par sevi. Paldies par šo jautājumu, jo patiesībā jūs skarat ļoti svarīgu lietu. Un tad jautājums tāds, vai jūs tiešām uzskatiet, ka jūsu kritērija ir pareizi? Vispirms, tad, kad mēs runājam par skolu ekosistēmām, jāsaprot, ka ir akcents uz divām daļām. Vai tas sagaidāmais rezultāts ir lauku likvidēšana? Lai vidējais punkts no mājām līdz skolai būtu 25 km. Vai jūs ziniet, cik būs vajadzīgi skolu autobusi, cik tas izmaksās? Mērķis nav kaut ko slēgt, mērķis ir veidot jaunu kvalitatīvu skolu. Jums nebija zināms, cik skolas varētu tikt skārtas? Ja mēs runājam par šo reformu, tad stāsts nav par skolu skaitu, bet par to, kādā kvalitātē mēs piedāvāsim izglītību. Tad kur tad likt šos bērnus, kas netik labi mācās? Un te ir tas skolotāja maģiskais uzdevums. Es biju iesniegusi ministrijai jautājums, cik skolas būtu jāreformē vai jāslēdz bez pašvaldības atbalsta. Atbildē man tika norādīts, ka pašvaldības ir tās, kas dibina, reorganizē vai likvidē izglītības iestādes. Es tādu jautājumu nebija uzdevusi. Es gribēju zināt konkrēti, cik skolas. Un arī otrs jautājums bija lūdzu uzskaitīt skolas, kurās nav pietiekoši skolēnu skaits pēc šiem jūsu izstrādātajiem kritērijiem. Un atbilde ir šāda. Pirms šķietam identificēt skolas, kuras neatbilst plānotiem kritērijiem, ir statistiski viegli izvirzams sagaidāmais rezultāts. Un es šādu atbildu uzskatu paņirgāšanos par sevi, jo es uzdodu jautājumu, lūdzu uzskaitīt skolas, kas ir viegli izvirzams sagaidāmais rezultāts. Vai tas sagaidāmais rezultāts ir lauku likvidēšana? Paldies. Paldies par jautājumu uzdošanu. Tad atbildes sniegšanai ir 2 minūtes. Jā, paldies. Nu, vispirms man ir jāatvainojas, ja ir atbilde radījusi sajūta, ka mēs necienīgi izturamies. Tas nevienā brīdī tā nav bijis domāts. Uzreiz atbildot teikšu, ka jā, tiešām pašvaldības ir tās, kas ir skolu dibinātājs un attiecīgi arī veids pārmaiņas savā skolu ekosistēmās. Tas, ko dara ministrija veidojot šobrīd gan likuma grozījumus gatavojot, gan veidojot jauno finansēšanas modeli, kas būtu atbalstoši gan skolotāju atalgojumu pieaugumam, gan lai bērni vienādām iespējām saņemtu kvalitatīvu izglītību visā Latvijā, kritērijs, kas nosaka, kā mēs efektīvāk varam izmantot resursu un kādā veidā dot atbalstu pašvaldībām, lai viņas savu skolu ekosistēmas var izveidot. Un sarunās ar pašvaldībām mēs diskutējam par to, kā viņš šo rezultātu var sasniegt. Bet vai tiešām izstrādājot šo reformu, šos kritērijus, jums nebija zināms, cik skolas varētu tikt skārtas, kurām varētu būt nepieciešams reformas vai kuras varētu tikt slēgtas, jo mēs šeit nerunājam par pašvaldībām, jo pašvaldības ir iedzītas stūrī un tātad viņām nauda netiek dota un viņām ir jāizvēlas, ko nu darīt vai bankrotēt vai tās skolas slēgt. Bet nu, es domāju, nu, ka tā ir tāda dziļa nolaidība, ja tiešām Izglītības ministrija vispār nezin, veicot reformu, par cik skolām tad mēs vispār runājam šai reformas rezultātā, kas, nu, cik skolas tik skārtas, cik skolotāji, cik skolēni, nu, kaut kādi aprēķini jums taču bija vai pilnīgi nē? Ja mēs runājam par šo reformu, tad stāsts nav par skolu skaitu, bet par to, kādā kvalitātē mēs piedāvāsim izglītību. Un lai nodrošinātu kvalitatīvu izglītību, labai skolai ir savi noteiktie kritēriji. Un viens no tiem ir optimālais bērnu skaits klasē, balstoties uz ko mēs arī veidojam piedāvājumu pašvaldībām, ieliekot iekšā vienu būtisku lietu, kur ir runa par sasniedzamību. Tātad divās vecuma grupās ir divi dažādi sasniedzamības rādītāji. Viens, kas ir 40 minūtes aizbraucams ar sabiedrisko transportu vai 50 km attālumā no skolas līdz skolai. Tātad, lai vidējais punkts no mājām līdz skolai būtu 25 km. Tas ir tas kritērijs, kādā veidā pašvaldība nosaka to, vai visiem bērniem būs sasniedzama skola un tālāk strādājot pie tā, lai izglītība, ko šajā skolā sniedz, ir atbilstoši kvalitatīva. Lai nav tā, ka vecākiem ir laimes spēle, jo, ja mēs runājam, ka tuvākā skola ir arī laba skola, tad
lai nav tā, ka vecāks aiziet un patiesībā pēc tam viņam ir jāmaina skola, jo piedāvājums nav atbilstošs. Līdz ar to mērķis nav kaut ko slēgt, mērķis ir veidot jaunu kvalitatīvu skolu, un pašvaldības uzdevums ir savā resursu kontekstā skatīties, kas ir šīs bāzes skolas, kur viņi redz, ka tālāk investēsies, lai šo kvalitīvo izglītību varētu piedāvāt bērniem. Tātad es uzdevu otrais jautājumu, jo es tik tiešām gribēju uzzināt šo skolu skaitu un konkrētas skolu nosaukumus. Un man atkal atbildēja, ka ministrijai nav tāda informācija un dati, lai izpildītu manu lūgumu. Vēl tika norādīts, ka šāda saraksta veidošana nebūtu korekta, jo tā pārkāptu pašvaldību autonomijas principu. Tad es tomēr gribētu zināt, kādā veidā tiktu pārkāpta pašvaldība autonomija, ja izglītības ministrija zinātu, cik skolas ir katrā pašvaldībā, cik skolēni ir katrā klasē un cik skolas tad varētu būt reformējamas. Un es pati biju Mērsragā un viņa teica, ka jūs pie viņiem nesiet bijusi un pie mums pie arī Līvānu. No Līvāniem pārstāv, viņa teica, jūs ar viņiem arī nesiet runājusi. Ja mēs runājam par skolām, tad atkal man nāks atkārtoties, bet izglītības iestādes ir pašvaldība dibināts, un tā ir viņa autonomā funkcija, kādā veidā viņi veido savu skolu ekosistēmu vai skolu tīkla karti. Tas, par ko mēs runājam ar izglītības pārvaldēm un pašvaldībām, ir kā nodrošināt kvalitatīvu izglītību, balstoties uz datiem, kas rāda, ka mums šobrīd mūsu sasniedzamie rezultāti, mēs skatāmies lasīt prasmi vai rēķināt pratību, ir mainījušies pēdējie divi cikli, kur katrs četrus gadus tātad PISA tiek mērīti mūsu rādījumi, pasliktinās, un otra sadaļa, kas ir saistīta ar demogrāfijas izmaiņām, visā Latvijas teritorijā mums ir tikai četras pašvaldības, kas ir ar pieaugošu demogrāfisko situāciju, un jautājums, kā pašvaldībām palīdzēt saprast, kā vislabāk fokusēt resursu, lai pietiktu skolotāju, lai varētu nodrošināt kvalitatīvu izglītību, un lai varētu nodrošināt pietiekami plašu programmu klāstu skolēniem. Un līdz ar to pašvaldības, redzot savu resursu, to izmantos vislabākajā veidā priek skolēniem, un līdz ar to tā ir viņu autonomija salikt to karti, kādā viņi šo savus resursus izmanto. Jūs daudz runājat par izglītības kvalitātes kritērijiem, un es atkal gribētu pieminēt Mērsraga skolu, kur tiešām viņiem ir labi rezultāti, bet, kā zināms, arī lauku skolās ir bērni, kam nepadodās mācības vai arī varbūt tās ir uzvedības problēmas, un dažkārt skolas arī norāda, ka bērns nav piemērots lielām klasēm. Tad kur tad likt šos bērnus, kas netik labi mācās, kas reāli tomēr tos skolas reitingu var pazemināt, nu taču pirmā valsts ģimnāzija neņems tādus bērnus, viņiem tādus nevajag. Vai jūs nedomājat, ka tas palielinās to bērnu skaitu, kas nemācās, klaiņo pa ielām, un pēc tam mums nāksies cīnīties ar sekām, ja nu, bērns nebūs saņēmis to nepieciešamo atbalstu un izglītību? Paldies! Paldies par šo jautājumu, jo patiesībā jūs karat ļoti svarīgu lietu. Tas ir saistīts ar to, ko es jau iepriekš arī minēju par atbalsta personāla nepieciešamību dažādās skolās. Un veids, kā nodrošināt iekļaujošo izglītību, lielā mērā nav saistīts ar to, kura atrodas skola. Un, diemžēl, tā tendence, ko mēs vērojam, ir, ka ir pilsētās, kur mēs vērojam, ka bērnus neizgrūž, bet tomēr ar tendenci novirzīt uz ārpus pilsētas teritorijām. Bieži vien šīs atbalsta komandas nepietiekamības dēļ, un tādēļ arī šajā jaunajā finansēšanas modelī programma skolā ir ļoti precīzi nodefinēts, kādā veidā palīdzēt skolām veidot šīs iekļaušanas komandas, lai visi bērni tiktu iekļauti. Mēs runājam par koda bērniem, nosakot gan konkrētu skaitu, cik var būt vienā klasē, kad ir nepieciešams kāds atbalsta personāls, lai šie bērni tiktu pienācīgi savām vajadzībām saņemtu izglītību. Un otra lieta, ko es te noteikti gribu minēt, mans uzstādījums ir, ka bērniem līdz 18 gadiem ir jāmācās atbilstoši tam talantiem, ko viņi var sasniegt. Nevienmēr tas ir ceļš uz augstāko izglītību, tā var būt arī profesionālās izglītības
ievirze un redzot pagājušā gada 9. klašu izlaidumu rezultātus vai centralizēto eksāmenu rezultātus, mēs strādājam arī pie arodu programmām vai zemākām kvalifikācijām, lai visiem bērniem tiktu iedot izglītība un mēs būtu nevis ar jauniešiem, kuriem nav kvalifikācija, bet jauniešiem, kuri ir gatavi uzreiz darba tirgumu. Un es teiktu, ka par šo ļoti ir domāts, lai tieši mēs nepazaudātu bērnus, kuriem ir iekļaujošas vajadzības. No otras puses, neaizmirstot, ka mums ir bērni ar talantiem, un atbilstošajā programmā iekšā ir arī atbalsts pedagogiem, kā strādāt ne tikai ar bērniem, kam ir iekļaujošas vajadzības, bet arī bērni, kam ir talanti, kas arī ir viena no grupām, par ko mēs maz esam domājuši. Cienījumā Čakšs kundze, mēs jautājām, vai četrās klašu grupās, cik ir tādas skolas, kuras neatbilst jūsu izvirzītajiem kritērijiem. Jūs atbildējat, ka mums pašiem jāmeklē atbildi valsts izglītības informācijas sistēmā. Nu, mēs nepaslinkojām, paskatījāmies, ja tā precīzi saskaita, mums sanāca ap 200 skolām. Un jautājums ir tāds. Vai jūs ziniet, cik būs vajadzīgi skola autobusi, cik tas izmaksās, un vai tas atrisinās trūkstošo skolotāju problēmu, kas ir milzīga visā valstī, jo skaidrs, ka no tām 200 skolām kaut kādu daļu pašvaldības slēgs vienkārši finansiālo problēmu dēļ? Vispirms, tad, kad mēs runājam par skolu ekosistēmām, jāsaprot, ka ir akcents uz divām daļām. Mēs runājam par vecuma grupu līdz 9. klasei un vidusskolas posmu. Un lielā daļā no skolām, kur ir nepieciešams pārmaiņas, pašvaldības skatās uz vidējās izglītības posmu, un tas nav par skolu slēgšanu. Es vēlreiz gribu atkārtot, stāsts ir par skolu tipoloģijas izmaiņām, un es visu laiku esmu teikusi, ka skolai ir jābūt pēc iespējas tuvāk mājām. Mēs te runājam par 40 minūšu aizbraukšanu, kas reģionos ir atbilstoši arī pēc OECD datiem labs rādītājs, bet tai skolai ir jābūt labai. Mēs nerunājam vienkārši, kad ir kaut kāda skola, bet skola nodrošina to, lai bērns var doties arī nākamajā izglītības pakāpē. Vidējais izglītības posms sagatavo bērnu augstākai izglītībai. Un ja mēs šobrīd raugamies uz dažādām skolām, mēs redzam, cik no kuras skolas bērni tālāk startē uz augstākās izglītības iestādēm un cik no viņiem arī nokļūst un mācās budžeta vietās. Un tas ļoti precīzi iezīmē šīs atšķirības, bet uzreiz vēlreiz, tas sasaistot arī ar iepriekšējo jautājumu, jāsaka, ka mūsu mērķis nav reitings, jo katra bērna izaugsme un te ir tas skolotāja maģiskais uzdevums, sasniegt labāko no katra bērna. Atbildot uz jautājumu otru daļu par nepieciešamajiem autobusiem, es vēlreiz atkārtošu un paldies premjerministrei, kas ir organizējuši šīs pārresoriskās sarunas, gan kopā ar Varam ministriju, gan Satiksmes ministriju, kur kopā šīs investīciju programmas tiek aprēķinātas, lai nodrošinātu tātad gan autobusu, gan dzeļu infrastruktūru pašvaldībām, lai nogādātu bērnus uz tuvāko skolu. Kad mēs paskatāmies uz šiem kritērijiem, tad Līvāna novada Rudzāta vidusskola ir bieži vien bijusi starp 20 labākajām Latvijas vidusskolām, kuras ir vairāk simti, pēc izglītības kvalitātes skolnieki ir piedalījušies olimpiādēs, pat uzvarējuši Latvijas. Tad iznāk tā, kad šī skola pēc jūsu kritērijiem visticamāk tiks slēgta, jo Līvāna pašvaldība pateiks, viņiem tādas naudas nav, lai viņi turpinātu uzturēt. Un tad ir jautājums tāds, vai jūs tiešām uzskatiet, ka jūsu kritērija ir pareizi? Kā jau es minēju, nevienu skolu neslēdz izglītības ministrija un arī neplāno to slēgt. Iepazīstinot ar kritērijiem un vakar tieši bija saruna arī ar Līvānu pašvaldību, katrai skolai ir, un ja mēs runājam par Rudzātu vidusskolu, ir diezgan liela attālināto skolēnu skaits, kas, diemžēl, mēs šobrīd skatāmies kādā veidā finansēšanas modelī ar koeficientu ielikt šīs attālinātās mācības, bet nevar nodrošināt tik pat kvalitatīvu mācību procesu, tā ir viena sadaļa, bet pašvaldība vērojot savu ekosistēmu vai raugoties uz to, kādu piedāvājumu, programmu piedāvājumu viņi var sagatavot, ir svarīgi, ka tik izvērtēts arī šis programmu piedāvājums, jo, diemžēl,
ja mēs apskatītos, vai tas uzstādījums, ko valsts sagaida, un ekonomikas ministrija jautā pēc STEM priekšmetu zinātājiem, diemžēl mēs redzam, ka lielākajā daļā reģionu tieši STEM priekšmetu skolotāju trūkums un tāda neefektīva sakārtotā skola ekosistēma nenodrošina bērniem pienācīgu piedāvājumu, lai viņi pēc tam var startēt uz šīm profesijām, kuri nepieciešams STEM zināšanas.